saskaitīs septiņas kalnas, kur ir tik daudz. Arī bišķi apzilējis. Apdaļ jau ir. Nu, tas zim būs vaļā. Tā, no jūras ir mājās. Te ir armijas daļa. Šeit piemiņas vieta. Un te. Kolumbijā te kaut kādi grauti. Nu, te sienu nogrā. Tas bija žogs. Šikšā te ir fort, vecās durvis ordinālās, caru laika, kaut kāds būvs, kas iebūvēts caru laikā, futē caru laikā, ne, padomu laikā, tās padomu laika būvs, tie forti caru laika, tieku visi, visādas trūbas, visādas sistēmas, tur tagad žogs ir šitā. Sesija Kolumbija. Logotips. Piemiņeklis, nu piemiņa zīme, nu graut. Es te mēs te maksā pienēju cedējā. Te var to visu izrakst. Kam vajag. Dīstas viss tiks grautas nost. Tagad ar te viss. Arī šeit bija žogs, tas viss tik nugrauts. Māja kaut kāda bija. Tas viss nugrauts ir. Šo teritoriju labiek kārto. Nu, kaut kas notiek Kolumbijas teritorijā. Kaut kādi kābeļi nāk, kaut ko vēl karē. Kaut kas būs šeit.